Re, viss ēters ir te! Bet kas notiek reģionā? Kas ir konflikta epicentrā Ukrainas austrumos? Tur atrodas arī mūsu filmēšanas grupa un ar Ginti Amoliņu šobrīd sazinamies tiešraidē. Sveiks, Ginti, saki, vai un kā šie notikumi ietekmē dzīvi Ukrainas austrumos pat labam? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Pat labam, teiksim, uz ielas šeit Kramatorskā nevar manīt, ka tas kaut kā būtu ietekmējis cilvēku ikdienas gaitas, taču, protams, nekas pat labam no notiekošajā politiskajā arēnā, diplomātiskajā un starptautiskajā arēnā un arī tepat uz frontes līnijas, kontaktlīnijas fiziski uz vietas ar apšaudēm neliecina, ka situācija varētu kļūt mierīgāka, gluži otrādi, jā, ir Ukrainas prezidents ir pēc Ukrainas prezidenta pavēles ir sākt rezervistu mobilizāciju, tāpat šī ārkārtējā stāvokļa izsludināšana, kas ļaus valdībai pieņemt kādus lēmumus nepieciešamības gadījumā, tāpat tiek ziņots, ka tiek lemts par Mariupolis pilsētas, kas atrodas Ukrainas dienvidos, netālu arī no kontaktlīnijas par tās nostiprināšanu. Līdz ar to tāda ikdienas dzīve, protams, šeit pat labam vēl turpinās. Nav manāms, ka būtu kādas masu kolonas, ka cilvēki kaut kā mukti projām. Taču, protams, arī ir redzama militārā tehnika ik pa brīdim uz ielas. Ukrainas armija gatavojas iespējamam iebrukumam. Tādēļ situācija saglabājas satraucoši.